raka šito grāvi. Sliktākā gadījumā ielaidīšu viņu ātrāk. Iekšā jau ūdens būs kaut kāds tur. Te ir trupas vieta, caurteks. Tagad tādi jaunumi. Nekā jauni. Sešil otru grāvi arī līdz pirmajai nobrauktajai. Jāpalaiž šitais ūdens projām. Te rādīsiņš, paplašinājums, mājas laukums. Kliņšī. Tā līdz šejienai ir abi divi grāvi, tāds posms 500 metri, te gatavi. Šito ūdeni vēl nevar laist. Vajadzēs man viņu vakarā te savienot. Viņa aizbrauc, tur ir uztaisīt, ievadīt grāvī iekšā. Lai nenoplūst viss tā leja, kas tur bija. To tā tur ir. Tā, pagaidām. Braukšu rakt tālāk uz priekšu grāvis. Te pamatni būs forši savs viss. Grāvīši ir. Reku lietas sāka līt. Izskatās, ka būs vēl papildinājums mūsu dīķītim, basēnam. Tā kā būs vēl mazliet ūdens. Vairāk. Jāmeklē zīvis, būs kaut kur saudzēt. Izraku šito grāvi arī. Ūdens sāk tecēt iekšā. Mums jaukais basēns. Tā viņš te krāsies pagaidām. Nenokritīs līmenis, nezinu.
10 centimetriem zemāks. Nevar vienot kopā, tad viss te nāks iekšā. Nezinu, jāpild te ciet un lai tur krājās, tad malā neko nedarīt, kamēr nokritīsies tur ūdens. Neko vienu mazu veļķīt pa ceļam. Pa ceļam uz gala punktu. Tiecēs projām. Ieskalos tam visu pilnu. No malas. Paplašinājums un iebrauktu. Kad sodas līkums jau. Tad jau pēdējā taisne un aplis. Šitais jāpalaiž ūdens. Lai tas paliek savs.
aizecēja. Sastājās tur diezgan. Bet, nu, šitais grāvīts ir savs foršs būs. Līkumiņš ar peļķītēm. Grāzis diezgan sēkls. Nezinu, kas tā aizticēs. Jau aiztecējis mazliet. Jā, reki jau stājās. Tas ir arī viss. Daudz peļķis. Visu laiku būs ūdens. Neko darīt. Reku. Paskatījos te tam visam ūdenim. Tur ir šķirtne, reku krārs. Jāizrok, tu viņš atkal kaut kur tek iekšā, bet pēc pieredzes jau zinu, ka nekur nekas neticēs. Viss stāvēs te grāvī. Jā, tur ar to pašu baseinu. Jā, paskatīsimies. Mums tā izticēs vairs nē. Man liekas, ka nē. Nu, lūk, kā izskatās iekšā. Kaut kāds niedrs ite ūdens stāvējis. Reku tur ir niedrs. Kaut kas tur kaut kur sūksies iespējams.
drīz vai? Jāskatās, cik tā iztecēs. Так. Jau sāk stāties galā ūdens. Jau sastājās. Neko grāvīt smuki izteklējā. Viss. Prieki beidzās. Tā viņš te arī stāvēs. Diemžēl. Vismaz tur viss paliks sauss, tas gabals, te būs peļķi. Tur būs viss vismaz nožūs. Ko rakšu tālāk? Nav varianti. Tāds nošaināks izskatās šitais gals, jo ūdens tu nepazudīs kāds 100 gadus vismaz. Tā kā jārok, iesākšu te rakt, uztaisīšu te dambīt, lai netik šurp. Un tā kaut kā.
Jā, krustojums viens pirms apli. Tad jau tiekamies vēlāk. Es ticu līdz krustojumam. Te peļķīt. Neliela. Kaut kas tek projām. Es arī pēdējais ūdens šitam tur vēl bišķi. Tā, jāizdrok te rādījus un jārok apakaļ. Turpinu rakt grāvī labajā pusē, izdroku apli. Diezgan padziļš grāvis bija tanī pusē, jo tur jāņem daudz nost ir, lai paceltu vidu augšā. Tā pēdējie, kas te ir? Četrsimt metri. Līkumam. Tad arī viss. Jādodās būs uz nākošo ceļu. Tik tālu esmu ticis. Te bija iekšā tas grāvīts, ūdens stāv vēl joprojām. Te pamatni sausāk palikusi, te bija viss peļķiem. Kad iebrauktu, tad arī būs viss. Kas jau ir nokrities, pēc līnijām var redzēt. Mazliet nokritis kaut kāds līmenis. Kas daudz. Esmu izredzis visus grāvis. Mana misija līdz ar to arī beidzās. Jā, brauc uz nākošo ceļu. Kolēģi turpinās taisīt ceļu pamatni. Nezinu, es tev varbūt atgriezīšos kādu apderi rudenī. Tā jau laiks rādīs.
baseiniņu var pastīties vēl. Tā izskatās. Tāpat vien izskatās, reku te sataisīja pamatni, aizbērciet to ielai. Tāpat izskatās pagaidām. Ceļš ir gatavs. Uztaisīja te grāvi apdari ar augstnes virskārti. Atceros vēl, kad es te braucu pa šito tieši krustojumu. Ka es vēl nezinu, vai es te atgriezīšos vai nē, bet sanāca tā, ka dabūju pabeigt šo ceļu vēl. Uztaisīt grāviem apdari. Tāds viņš te ir tagad. Gatavs uz nodošanu. Šeit baseina vieta. Nekas nav mainījies. Arī stāvēs ūdens kādu laiku līdz vasaras vidum droši vien, kamēr neizžus. Tā ceļš te ir stingrs, ka viss kārtībā.